uzbrukums drusku ātrāks nekā ierasts. Bumba pie Rimarenko vārtiem, bumba Rimarenko vārtos. Kādā veidā Jansons atkal to izdara. Nu, Klās Jansons. Īstens savas komandas līderis. O jā, o jā, ar šedevru! Nu, šķiet, ka tā varētu būt. Neredzējis īsto epizodu, bija man priekšā. Dažādi spēlētāji ar fintu. Ieliek bumbu vārtos Jansons.